2016. Gadā Jēkabpils pilsētas pašvaldības dzimtsarakstu nodaļā visu veidu reģistru ir mazāk nekā 2015. Gadā. Pērni nodaļa reģistrējusi par 5 jaundzimušajiem mazāk nekā gadu iepriekš 267, 128 meitenes un 139 zēnus. Piedzimuši arī 5 dvīņu pāri. Jaunākā māte dzemdējusi 15 gadu vecumā, vecākā 44 gadu vecumā. Jēkabpils pilsētas pašvaldības dzimtsarakstu nodaļas vadītāja Silvija Leikuma stāsta, kādus vārdus visbiežāk vecāki izvēlējušies dot saviem bērniem. Sofija ir pirmā vietā, vai tas ir multiņu ietekmē, bet Sofija ir pirmajā vietā. 7 meitenēm pa visu gadu ir doti vārdi Sofija. Zēniem Gustavs, tad Artūrs. Nu, Artūri ir tātad divas formas, Artūrs un Artūrs, bet Artūrs ir tātad līderpozīcija. Priecē mūs tas, ka nav aizmirsts vārds Kārlis, Renārs, Roberti, Andreji, Jānis diemžēl viens. Retāk minēti vārdi mūsu pilsētā jaundzimušajiem varētu nosaukt Heidija, Marsela, Merita, Miroslava, Ketlina un Elieta, nedzirdēts vārds. Zēniem Endijs, Marius, Teilors, Deivs, Kurts, Arno, Magnus. Arī miršanas reģistru ir mazāk nekā 2015. Gadā 364. Vecākā persona mirusi 102 gadu vecumā, tā bija sieviete. Gadu posmā no 91 līdz 100 mirušas 20 sievietes un 7 vīrieši. Nāves cēloņi, kā jau visā valstī tāda tendence, protams, sirds asinsvadi tie ir pirmajā pozīcijā. Otrajā atkal ļaundabīgie audzē, tad nāk plaušu slimības. Nu, vecums arī bieži vien tiek minēts, ka nāves cēlonis dabīgs. Diemžēl arī izziņā par nāves cēloni bieži vien min alkoholismu, arī tāds ir. Pērn arī pilsētas dzimtsarakstu nodaļā reģistrēto laulību bija par 9 mazāk nekā gadu iepriekš, 198. Lai gan februārī Jēkabpilī notika gaisa balonu festivāls, kura laikā salaulājās 50 pāri. Jēkabpils pilsētā pie mums bija 20 pāri. Tā bija svētdiena, 14. Februāris. Sala reģistrēja laulību, Jēkabpils novads un Krustpils novads, tiem bija pa 10. Tātad kopskaits bija 50. No tiem mūsu pilsētā reģistrēja laulību tikai 2 Jēkabpils pilsētas pāri. Visi pārējie bija no citām pilsētām un no novadiem. No 198 pērni noslēgtajām laulībām 21 notikusi baznīcā, 6 cietumā, bet tikai 2 ārpus dzimtsarakstu nodaļas telpām. Viens pāris jāvārdu sacīja pie Redžu ūdenskrātuves, vēl viens Krustpils pilī. Arī citus gadus Jēkabpilī laulības ārpus dzimtsarakstu nodaļas nav bijušas iecienītas. Viens no aspektiem ir tas, ka mums nav piemērotas vietas, kur noslēgt laulību. Visbiežāk mēs braucam pa šiem te gadiem, kad likums ir stājies spēkā, braucam uz Krustpils pili. Tā ir visiecienītākā vieta. Ja būs naudiņa vairāk pilī, atjaunosies telpa, viena zāle ir ļoti skaista, nu, vajadzīgs grīdas remonts, tur būtu ļoti skaisti un piemērota laulības noslēgšanai. Jēkabpilī jau tagad daudzi pāri ir izteikuši vēlēšanos aprecēties 7. Jūlijā, dienā, kad ir skaitliski zīmīgs datums 07.07.2017. Tā ir piektdiena, turklāt tajā nedēļas nogalē vēl ieplānoti pilsētas svētki, tādēļ sagaidāms, ka šis datums būs notikumiem piesātināts. Silvija Leikuma skaidro, ka laulības 7. Jūlijā būs iespēja noslēgt ne vairāk kā 10 pāriem. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.